Tas bija Fromenis no šī rīta intervijas. Savukārt Leļu teātrī ir tapusi jauna izrāde pieaugušajiem un vecāko klašu skolēniem smalkās kaitas. Jā, un jāsaka, izrādes pamatā ir Ērika Adamsona psiholoģisko noveļu krājums, kas iekļauts Latvijas kultūras kanonā. Turklāt smalkās kaitas tika izspēlētas ar Latvijā līdz šim neredzētām hiperreālām silikona tehnikā veidotām lelēm. Lai noskaidrot vairāk uz Leļu teātri, kas šobrīd mājo Rīgas Latviešu biedrības nama telpās, ir devusies arī mūsu kolēģi Kristīna Spure, un tev sakam labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji, tikpat smalkās kaitas izrādes nosaukums, tikpat smalka ir arī komponisti Jēkaba Nīmeņa radītā mūzika, kas mums apkārt tā klusiņām skan, un, protams, arī burvīgās lēles. Tā, šī ir tikai viena maza daļa no tā visu, ko varēs redzēt smalkajās kaitēs, un šorīt tiekamies ar radošo komandu, to starp režisoru Edgaru Kaufeldu. Labrīt, Edgar! Labrīt! Vai pastāstī, ko skatītājs, kas nāks uz smalkajām kaitēm, ko viņš var sagaidīt? Viņš var sagaidīt tādu cilvēku iekšējo domu pasauli, neproduktīvo, traucējošo domu pasauli. Mēs viņu esam mēģinājuši risināt vizuāli, visādiem paņēmieniem, saprast, kas notiek cilvēka domāšanā, kas viņam tās domas, kas viņam traucē, kas viņam liek darīt kaut kādas absolūti dīvainas lietas, lēmumus. Un par to ir šis stāsts. Jā, man tieši interesanti, tad, kad tāpa Ērika Adamsona smalkās kaitas, tas ir jau gandrīz gadsimtu atpakaļ, vai tās smalkās kaitas, kas bija aktuāls cilvēkam tajā laikā, ir aktuāls arī šobrīd, vai šobrīd mēs runājam jau par pilnīgi citām kaitēm? Es domāju, ka tās 30. Gadu kaitas arī eksistē joprojām arī šodien, un tāpēc arī mēs esam nedaudz... Faktiski mēs esam speciāli pārgājuši uz mūsdienām, lai apliecinātu to, ka šīs kaitas, man liekas, būs mūžīgas. Atliek viņas pieņemt, saprast, būt cilvēcīgiem pret viņām. Jā, es nevaru saprast, vai man bēdāties vai priecāties par to, ka tās kaitas, kas bija, būs arī turpmāk, bet nu, kā ir, tā ir. Paldies, Edgar, es domāju, ka laiks pievienoties mums arī aktieriem uz skatuves, jo tieši mēģinājuma process arī ir pilnā sparā, un te jau arī var redzēt visu, ko, kas te notiek. Bet man ir jautājums, šeit arī Rihards, viens no aktieriem. Jā. Ko tu šobrīd dari? Es skuju savu partneri, tas ir dzejnieks Ivars Avots, kurš šajā izrādē piedalās ar veselu 20 minūšu monologu, un tā mums ir tradīcija pirms katra mēģinājuma, mēs noskujamies. Nu, vajag sagatavoties. Kurš tev palīdz skūties? Man neviens nepalīdz. Jā, nu labi, skaidrs, bet man prieks, ka tu palīdzi skatuves biedriem. Parunāsimies arī ar Artūru. Varbūt tieši par lēlēm man interese. Kā tev šķiet, kādēļ ir būtiski šo stāstu stāstīt ar šīm silikona lēlēm, kurām ir nu, ļoti interesanti, viņas tik realistiskas, ka pilnīgi mazliet dīvaini paliek? Nu, jā, tāpēc nu, pareizi pieminēju, ka bišķīt jau mums vajag to dīvaini, tāpēc viņas ir tādas hiperreālas, lai arī šīs smalkās kaitas, manuprāt, caur šo hiperreālismu, kas ir lēlēs, viņas, manuprāt, labāki arī izspēlējās. Jā. Kas ir tas, ko jums kā aktieru trupai visvairāk grib šajā izrādē parādīt? Nu, viens ir tāds, man tādam kā Leļu teātrā, jau bukam ar pieredzi 11 gadu, man, protams, viens no galvenajiem mērķiem ir, lai tas lēlēs ir dzīves. Jo ir gana sarežģītas, konkrēti šis silikona gumīvīrs, kā mēs viņu mēdzam dēvēt, ir gana sarežģītas, un arī pārējās lēlas ir diezgan, arī Rihārda dzejnieks Avots ir prasa ļoti ne tikai fizisku piepūlu, bet arī ļoti lielu koncentrēšanos, tas ir viens, un otrs, protams, mēs gribam dabūt, lai šīs smalkās kaitas, tomēr, lai cik viņas arī nopienas būtu, lai tur ir arī sava deva humora. Jā, man liekas, ka Leļu teātra izrādēs, kas ir domāts pieaugušajiem, un šoreiz arī vidusskolas skolēniem, to var, tiešām to ironijas devu vienmēr var sajust, to arī es kā skatītājs esmu pamanījusi. Kas ir interesanti, ir šoreiz trupai ir pievienojusies arī aktrise Malgožata, kuras, jā, labrīt, izcelsme ir no Polijas. Malgožata, kā ir tev strādāt latviešu valodā? Forši, no palaikam arī grūti, tas ir izaicinājums, protams, bet tas ir laba prakse, nu, ko var pateikt. Jā. Vai tu jūti kādu atšķirību, kāds ir Leļu teātris Polijā un kāds tas ir šeit Latvijā? Hmm.
Patīk, kā aktieri uzreiz sarosās, klausīsies, ko tad Malgaža atstāstīs. Grūti pateikt, man liekas, ka ir līdzīgi, bet polija ir no vēl, vēl eksperimentēju, man tā bija pieredze. Skaidrs, skaidrs, tātad polija eksperimentē, bet Latvija, skatoties uz šīm tas burvīgajām silikona lelēm, ir ceļā uz to. Paldies aktieru trupai, turpiniet mēģināt, bet savukārt šīs tas smalkās kaitas skatītāji varēs redzēt jau 28. aprīlī šeit. Leļu teātrī. Atpakaļ pie jums, kolēģi. Un paldies, Kristīna, un uz smalki, ko gan citu var sacīt un noteikti jāiet uz Leļu teātri, jo, manuprāt, ir vērts ko tādu tiešām pieredzēt, jo visi mēs šeit ar sajūsmu skatījāmies. Paldies, Kristīna. Savukārt, mēs arī par citu izrādu vēl.